Nu, labdiena visiem kanāls darbnīca. Nu, klausieties, noskatījos YouTube visādas receptītes. Nopirku visādas šitās te formiņas, nopirku visādas komponentes, visu, ko tur sapirku, olas, biezpienas, sodas un ko tik es tur nesapirku visu. Un redz, kur izdomāju pamēģināt šitādā formiņā uztaisīt keksiņu. Lūk, ir izcepies, neesmu ne ārā ņēmis, ne garšojis, neko nezinu. Mēģināsim varbūt pa visiem kopā, es nezinu, man ir viena roka, brīva tikai gāžam ārā, kas tur sanāks. Oh, come on, hei, paskatieties, ei, mīļie cilvēki, re, paskatieties, vauč, nu, nezinu, pirmo reizi dzīvē. Mūžā 53 gados izcepu savu pirmo keksiņu. Baigi negribu griezt pušu viņu tagad, jo to es gribu kaut kur, nu, kaut kur veselu izmantot. Tagad es saplēsīšu, pārdalīšu. Nu, pagaidiet, labi. Mēģinam izdarīt savādāk. Ņemu tomēr lielo tuteni un griežu uz pusēm, lai redzētu, kas ir iekšā. Kas ir lācītim ēderā? Skatieties kopā. Kopā visi. Griežam, re, man ir Milwaukee super truper nazis. Pagaidu, noreklamēšu savu Milwaukee nazi, re. Redziet, Milwaukee nazis. Labi, mēģinam pārgriezt keksu uz pusēm, pastīties, kas man tur iekšā ir sanācis. Ir izcepies, vai jēls, vai kāds. Mēģinam pirmoreiz mužā cepu keksu. Uzsveru to visiem. Un tas mirklis ir klāt, ko es esmu izcepis. Lūk. Biespiens tur iekšā. Nu jā. Ziniet, kāpēc ir tik tumšs? Es piebēru klāt šķīstošo kafiju. Jā, es piebēru klāt šķīstošo kafiju, jo es vienreiz taisīju kaut kādus arī tur cepumiņus auzu un es atceros, ka tā šķīstošā kafija piedod tādu gan krāsu, gan smaržu. Tāpēc es, nu... Jā, nu lūk, reku mans pirmo reizi mūžā ceptais keksiņš visiem, tā kā juhuu!